Čau, esam atpakaļ. Biznesa atslēgas podkāsts. Šodien mēs parunāsim par radošām lietām. Ne tikai radošām, mākslinieciskām. Jā, pie mums ciemos Zane Moss. Pastāsti, ar ko tu labu nodarbojies, kas ir tās radošās lietas, par kurās minēji, kas tev, ko tu dari dzīvē vispār? Es nojaucu robežas starp fantāzijām un realitāti. Ok, pastāsti vairāk. Nojaucu robežas starp fantāzijām un realitāti. Jā. Tieši ok, iedod piemēru. Pastāsti. Es anime faniem, anime ir maziet tādi ķiņķēziņi varoņi, kas glāba pasauli, skrien visur taisa trakas lietas. Anime ir, man zikā, vienmēr, kad es domāju par anime, man uzreiz nāk prātā Tokija, Japāna. Jā. Man ritīgi uzreiz, nu, kaut kas ir tieši, nu, ar to, vai ne? Jā. Man nāk prātā Pokemon un Digimon. Jā, tas ir ritīgi. Tā ir? Jā. Anu, tajā stilā pa lielam. Un tad vēl viss tās multenes, ko mēs bērnībā skatījās, vienkārši, kas, nu, kas daudz no viņam bija. Gluži multenes, tā kā nē, viņas vairāk tādas, nu, pieaugušo tēli, pieaugušo stāsti vairāk. Bet viņi pasniegt tajā anime, tā kā tematikā, vai ne? Jā. Stiliņā tāda. Ok, kāpēc cilvēki izvēlās tā kā, nu, kaut ko, kāpēc viņi vispār tā kā saistīt savu dzīvi ar anime un visu to? Anime viņiem sagādā tā kā prieku, jā, cilvēki jūtās, teiksim, tur depresīvā tādā noskaņojumā jaunieši, jā, varbūt nepilnvērtīgi kaut kur kaut kādā jomā nepārliecināt par sevi, jā, tur ģimenē tā kā vairāk varbūt jūtas nospiesti, un tad tas anime ir tas, kas viņiem sagādā prieku, kur viņi skatās, ka tiem varoņiem viss ir tā kā iespējams, kur viņi skrien, tur spridzina, ja, tur visāds, nu, izskatās jau viņi, protams, ja, traki labi. un tādā veidā viņi tā kā gūst gandarījumu baudu un aizraujās ar to visu. Tu esi kādreiz bērnībā tāds, nu, gan jau esi spēlējis, un, nu, kad tu stēlo kaut kādu varoni konkrētu. Jā, protams. Yeah. Nē, man vispār, zin kā tajā anime tematikā, kad tu saki, nu, par to, kad palīdz arī cilvēkiem, yeah. Nu, depresijā vai tie, kas bišķiņ down ir un ar visām tām lietām. Man liekas, ka tas ir itīgi good point, jo visa tas anime, viņš ir ļoti, ļoti krāsains, tāds, ļoti tāds eksplozīvs, tāds liekas, ka, nu, kad tur ļoti daudz lietas notiek vienlaicīgi. Ir kaut kas pēc kā, tā kā viņi, ir kaut kāds kā guidelines, pēc kāds vadlīnijas, pēc kā vadās, kad viņš tiek veidots, vai tā ir tikai tāda brīva fantāzija, tāds, tā kā lidojums. Tā ir improvizācija. Nu, pat tā, kā viņus veidojas, varbūt tās vēl neesmu tik ļoti tajā nišā iedziļinājusies, kā viņus paši tur veidoja tie stāstus. Es vairāk tā kā, nu, veidoju produktus, kas rada to asociāciju cilvēkiem ar šo animi. Paņemu kaut kādas idejas, kaut kādas tur teicienus vai elementus, ko es varu tā kā integrēt produktos un kas viņiem rada piederību šai kopienai. Yeah. Kā tu nokļūji līdz šitam, pastāstī, kā tu nokļūji līdz tam, ko tu tagad dari? Līdz tam, ka tu redzi tos produktus, līdz tam, ka tu, nu, pa lielam zīmē, vai ne? Domā visādus dizainus, skaties kaut kādas trends un tāds, lai kā tu līdz tam nonāci? Nonācu pavisam, teiksim, varbūt pat nejauši, lai gan salikās tā kā puzles gabaliņu kopā visa situācija. Vienkārši atvēru Edzijā veikaliņu. Un domāju, ko es tur varētu tirgot, ja kaut kādas tur dizainus taisīt. Nu, taisīju visu pēc kārtas, kas man vienkārši ienākas prātā, taisīju. Pēc tam sāku skatīties, nu, ko cilvēki meklē pēc statistikas. Pēc tiem atslēgas vārdiem, un es skatos, ko kādi interesanti tādi jocīgi nosaukumi. Un vispār nevar saprast, kas tie tādi pa vārdiem. Tur vispār ir kaut kāds sviests pa lielu. Un sāku googlēt, ja tos nosaukumus, ja, un es skatos, jā, tas kaut kāds multenis, ja kaut kas nevar saprast, ja izrādas anime, ja viņu visi meklē tur ērgļus un ko tur. Visādas tur mākoņus un jā, man tagad pilns veikals arī ar ērgļiem, mākoņiem ir. un tā es arī nonācu to, kad cilvēku sāku meklēt. A kā tu nonāci līdz tam, ka tu vēru vaļā ecī un vispār gribēji sākt kaut ko tirgot? Kāpēc? Nu, bija visu laiku man kaut kāda, nu, tāda iekšēja doma, pārliecība, ka man vajag kaut kādu savu to nodarbošanos, kaut ko radošu. Es laiku ilgi meklēju tā kā sevi, nu, ļoti ilgi meklēju, nevarēju atrast to mīļāko nodarbošanos, kur realizēties. Un tad, nu jā, un tad tādā veidā es kaut kā, nu, sapratu, ka sāku tā kā redzīju, jo mājaslapu, teiksim, internetu veikalu, es tā kā nejūtos pietiekami spēcīgi uztaisīt, tāpat arī visu plūsmu, tur kaut kādi jau plūsmi jau ir jau tajā Edzijā.
Un tā es arī sāku. Un tad es jā, sadarbojos, teiksim, ar Printfulu. Jā, un tad, kad es tur iereģistrējos, jau visu tā kā sakārtoju tajā veikalā. Un es tā, bāca, kā man tā tagad jāzīmē? Es īstenībā taču nemāku zīmēt. Tas ir pilnīgi galīgi garā. Un kur, kur tu tagad ņemšu? A, tu nezīmēji pirms tam? Nē, es vispār neko nemācēju. Es pilnīgi nula. Pilnīgi nula. Un tur cik cilvēki tas bija? Nu, tas bija pirms tā, nu, divi gadi, jā. Jā. Es domāju, ka tu, nē, ka tu zīmēji visu laiku jau kaut ko, un tad tu... Nē, es vispār zīmēt nemācēju, vispār nemācēju. Jā. Man bija tā, ka, jā, man kaut kas radoši tā kā patīkās, jā, kaut kā es gribētu tajā jomā atrast savu to vietu, jā, bet zīmēt es nemācēju, jā, un bija pat tā, kad, nu, kā cilvēki saka, viņš to nē, es ejaku domu. Nē, tas nekas. Man zini, kas man bija šī pārsteidz, jā. Droši pasakai. Jā. Jo man pārsteidz tas, ka tu saki par to, ka, nu, ka tu nezīmēji. Man, jo man likās, ka, nu, ka tu esi mākslinieks, tu jau gadiem to dari, ka tas jau ir jau, nu, no bērnības mākslas skola, un tagad tev ir vienkārši jauna vieta izpausme un tā, un tu tagad saki, ka tu divu gadu atpakaļ nemaz nemācēji zīmēt. Nē. Kas bija tas, ko tu sāki darīt, lai, nu, iemācītos to visu? Nu, ot, jā, tur tā lieta bija, jā, tā doma bija tāda, kad nu jā, lai atrastu to savu aizraušanos, ja, es sapratu to, ka nevar meklēt ar prātu. Man prāts bija vienkārši pārņemts, lai es atrastu to savu nodarbošanos un iespringu visā tajā procesā, un es neko neatradu pa lielam. Un tad es sapratu, ka tas jāmeklē ar sirdi, nevis ar prātu. Un es vienkārši sāku darīt lietas, kas man patīk. Ja es sastādīju sārakstu, ja, un tajā sarakstā bija arī zīmēšana. Es pa lielam es nemāku, ja, bet, nu, kaut ko, ja. Yeah. Un tad es izdomāju, es sapirkšu visādus tos materiālus, un es pastīšos YouTube step by step, kā to dara, jo man kaut kā, nu, tas process iedvesmo. Nu, tad es sāku YouTube, tur iet apturi, jā, un tad es zīmēju, un kaut kādu glezni sanāk. Un es jūtu, ka es vienkārši tajā procesā, nu, iepeldu, iebraucu iekšā, jā, ka man ritīgi, tā ir tā kā meditācija, man ritīgi patīkās, jā, un apstājas laiks, apstājas domas no sērijas, jā, un jā, un pēc tam radās atkal visādas tādas interesantas kaut kādas citas lietas, kaut kādas idejas, jā, un tā pakāpeniski, jā, es nonācu līdz tam. Man vienkārši, man liekas, ka ļoti daudziem cilvēkiem šis ir diezgan labs piemērs, jo tu nemācēji pirms diviem gadiem, un tu, tas, ko tu tikko teici, es vienkārši atvēru YouTube, ne, un sāku, nu, rakstīt, zīmēt, piespiešu pauzīt, mācos, šis ir vienkārši lielisks piemērs, man liekas, tik daudz cilvēkiem. Jā, un zinies, bet par to bišķiņ palicam atpakaļ par to, ko tu teici, kad jāmeklē ar sirdi, nevis ar prātu. Nu, baigi forši, ka tāda atziņa, tāpēc, ka daudziem ir tā, ka viņi pārāk daudz cenšās. Nu, un ja tu, nu, tā kā centies, tu nevar atrast vienkārši, nu, tam kaut kā dabiski jāatnāk ir. Kā tu nonāc pie tā slēdziena, kad tu, nezinu, ka tev vienkārši, ka tu nevar atrast ar to prātu, bet ka tev ar to sirdi jāmeklē ir. Tas man atnāca arī tā interesanti. Es mācījos, jā, pie viena cilvēka, Aleks Janovski, kas man tāds ļoti, ļoti, es viņu tādu, nu, augstu vērtēju kā skolotāju. Viņš arī pasniedz biznesu un teiksim, personīgo izaugsmi, domāšanas to veidu rāda, kā viņš to domā, kā dara, ja, un no tā visu mācīties. Un tad viņš arī daudzreiz uzsver, nu, taču nemeklēt ar prātu, tam ar sirdi ir jāatnāk, un tad es vairāk sāku fokusēties tieši to, kas man patīk, uz tādām lietām. Tu vari nedaudz parunāt par to skolotāju un mentoru? Jā. Man patīk. Man patīk, ka cilvēks saka, ka man ir kāds mentors, man ir kāds piemērs. Ļoti daudz cilvēkiem nav. Arī mēs ar citiem viesiem esam par šo pašu tematu runājuši, kad cilvēki, kas ir mūsu coach vai mentori, vai, teiksim, kāds, kurš rāda ceļu vai dod piemēru, ļoti palīdz mums pašiem iet uz priekšu, vai ne? Jā. Pastāst, kā viņš ir ietekmējis tavu dzīvi, kā viņš tev ir palīdzējis? Palīdzēja, jā. Ļoti, ļoti, ļoti daudz palīdzējis arī netīšām, teiksim, YouTube ieraudzīt to viņu video, ka viņš runā tajā laikā, viņš krievu valodā pasniedz, tajā laikā man diezgan švaki bija arī ar krievu valodu, bet tā, ka viņš runā, tas bija tik viegli, tas bija tik brīvi, ja, pa tādām, teiksim, sarežģītām lietām cilvēks var runāt tik viegli, tā kā, nu, nezinu, viņš pats saka, ja diena jāsāk tā kā baltai lapai katru dienu, teiksim,
visu dienu, nu, tā kā katru dienu sevi rast no jauna, jauna. Un tās pašas, teiksim, tās domas, ko viņš saka, ja viņš nekad nesaka no prāta, viņš vienmēr tajā uzreiz jau onlainā jau runā, un viņam jau ir, viņš domā, tajā laikā viņš domā, un tad viņš saka, un citreiz pat nonāk pilnīgi kaut kādās citās šķautnēs citādi, ja. Nu jā, un tad es vienkārši viņu sāku klausīties, gāju arī pamācījos, nopirku mācības, un sāku vienkārši realizēt dzīvē, ja. Savu, teiksim, to darba vidē, kur es atrados, es viņu uztveru tā kā treniņu laukumu un kaut kādas idejas, visas uzreiz jau, ko es varu, to es tā kā praktizēju un tā kā mēģināju sevi attīstīt. Un tas arī pēc vairākiem gadiem, jā, tas arī sākas jūtu, ka tas tā kā, nu, viss ir sasumējies, tās aktivitātes sasumējušās ir un arī sanāca pamainīt tur darbus, izrauties arī no komforta vieglāk un Jā. Kā tu strādā ar saviem? Kā tu, jo tu runāji, kad tu atnāci arī, vai ne, tu teici, ka ir jāiet ārpus komforta. Jā. Kad ir labi būt tādā nedaudz diskomfortā. Un ko tas komforts un diskomforts tev nozīmē? Kā tu strādā ar saviem? Kā tu sev padari mentāli spēcīgāk? Nu jā, no komforta ir, teiksim, es cenšos mazlietiņi sevi izstumt, ja, kad es ieslīgstu tādā komfortā, ja, tad... Es jūtu, ka nu, tā kā nav labi un ka sāc tā kā nevis attīstīties, bet iet atpakaļ kritiens tāds, ja. Un tad es cenšos mazlietiņ tā iziet, nu tādā beigās stresā nē, bet nu padrusiņai tā, tā iziet ārā. Es pirms pāris dienām tieši neiet Twitterī, bet es tur biju. Tur ir vienkārši ritīgājis vēl kambars, tur drausmīgi vienkārši cilvēki kašķējās savā starpā. Man liekas, tur... ka tur kāds kādu nogalinās, jā, bet... verbāli. Nu, es jums pastāstīšu, kas tur bija, bet jūs tur neiet paši, okei? Okay? pa lielam. Tur arī cilvēki sāk cepties par to komforta zonu. Viens saka, ka nevajag, tāpat atzīvē visu kaut ko ir sasniegt, un otrs vienkārši saka, ka vajag, tas, nu, bez komforta nav izaugsma un tā tālāk. Un es vienkārši to visu lasīju, un tad mans tas secinājums bija tāds, ka mēs jau regulāri izējām no tās komforta zonas, arī tad, kad mēs darbā kaut ko darām, nav jau tā, ka mums visas lietas patīk. Nu, pa lielam, katra diena ir kaut kādas lietas, kuras tev sagādā diskomfortu. Vienalga, cik daudz vai maz, bet sagādā, vai ne, ir tādas, kas tev vienkārši, nu, kas tev nepatīk darīt. Un tad arī ir tas, ka tu vienkārši izēji, vai ne, un tur, nezinu, kaut to, ja tev jauzvan klientam, kur tev it kā negribas strādāt, vai varbūt tās negribas runāt, bet tu tik un tā zvani, un tu dari, un tādā veidā tu vienkārši iemācies tajā diskomfortā justies tā kā komfortā, nu, pa lielam vienkārši. Varbūt tā komforta zonas iziešana izklausās baigi klišejiski, bet bez tā jau tiešām nekā nav. Mm-hmm. Nu, tā kā nekas jau nav bez tās. Nu, ja tu visu laiku būs vienā vietā, tad tu arī būs vienā vietā. Un, tā kā tu teici, ka tu atnāci, vai ne? Kad, ja tu būtu zinājis, ka būs video ieraksts, tas nebūtu nākas. Nē! jā, nu, un tu arī... kas ir tās lietas, varbūt tās, ko tu ikdienā dari, kuras tev sagādā tā diskomforta? Nu, tu arī pievērš uzmanību visādām rutīnām, ne? Pastāst, varbūt tās par tām lietām. Jā. Kā tu mēģini jaunas kaut kādas lietas, jaunas kaut kādas rutīnas? Nu jā, pēdējā laikā man ļoti patika trenažieru zālē, kad nebija visi tie ierobežojumi, tas man bija nu, vienkārši super, jā, tur Nu, tur ir pilnīgi strādā ar treneru, tu izēji ārpus no komforta, tur vispār bez variantiem. Man ļoti, ļoti patikās, jā, tas ir tādi, tie man bija tādi rituāli, jā, regulārie. Un agrāk es sakau, vairāk tur pievērsos, teiksim, tādām tur garīgām tehnikām, un tieši no rīta, jā, es 4:30 katru rītu cēlos, lai es paspētu līdz darbam visus tos rituālus izpildīt, kas man bija paredzēts. Un tā arī ir īstenībā, tā arī tāda ļoti, ļoti tādi, nu, prasa iziet no komforta zonas, ja yeah. to nevar tā vienkārši katru rītu, ja vienu rītu, okei, okay, super, ja otro, jā, nu labi, bet nu tā, ja katru rītu, nu tas ir reāli grūti, un es ceļos, un man ir grūti, ja, bet es izēju, un es izdaru to, un pēc tam beigu forši visu dienu tāda. Jā, jauka. bet baigi ir jāsakārtot tas vakars, ne? Ja tik agri ceļās. Nu jā. Un pa lielam tā disciplīna sākās tajā vakarā, kad tev jāiet gulēt, ir vienkārši, ka tev jāiet, jānoiet nosot tā datoru, no tā televizoru, no telefonu, tā tālāk. Jā, bet arī tas, kad nu, man prasījās kaut ko tādu, ja, jo tas dod ļoti daudz enerģijas. Es tajā laikā ārkārtīgi daudz enerģijas tur patērēju. Ikdienas darbos, ja tu dari lietas, kas tev nevisai patīk, tas nenormāli patērē vienkārši enerģiju. Tad, lai atjaunotos, tad vajag kaut ko tādu, kas tev tā kā piepilda. Un, nu jā.
jautājums, tu tagad pieņems, un tu esi tagad arī uz gan abas divas, vai ne? Tu esi nedaudz strādājis gan mentāli ar saviem, tu esi arī tieši tajā pašā laikā arī strādājis fiziski, tu teici, ar treneru, vai jā, ne? Jā. Tad tagad, nu, kad tev ir šī pieredze, un kad cilvēks, kurš vienkārši viņš saprot, nu, ka viņam ir kaut ko jāsāk, viņam arī nav ne rutīnu, viņam, nu, tad all my life is a mess, vai ne? Mm-hmm. Nu, kaut kādā veidā. Tad kā šim cilvēkam jāsāk, viņam ir jāsāk vairāk tieši ar to sportisko? Viņam vai arī tieši jāsāk domāt, ko mentāli izdarīt, jo pieņemsim, man patīk tas, kā Mairs man, es to grāmatu neesmu izlasījis, to, ko tu teici par to, kad, ja, man liekas, ka tas bija tu, kad, ja, ja es kaut kā sūdīgi jūtos, ka man ir jāmaina savs ķermeņa stāvoklis, vai ne, ka man ir vai nu jāpieceļās, vai yeah. jāmaina, ja es guļu gultā, tad es man vienkārši, man ir, jo es ilgāk guļu, man grūtāk piecelties, yeah. vai ne, un man jāmaina vienkārši ķermeņa stāvoklis, un es to ritīgi slaik tagad daru, ka es slaik domāju par Mairs teica, ka tā jādara, un es yeah. vienkārši to grāmatu neesmu izlasījis, bet Mairs teica, ka tā jādara. Un tad, kā tev šķiet, man, nu, jebkuram cilvēkam, kuram liekas, ka viņam, nu, viņam kaut kas nav labi, jo ļoti daudziem cilvēkiem viņi nav atraduši sevi. Cilvēki ir izbraukājuši, mums bija viesis, un nekurš pat pie budām ir braucis, un nevar sev atrast vēl joprojām, un sev atrūt netīšām kafejnīcās, vai ne? Yeah. Mēs diezgan daudz cilvēku patiesībā, nu, es pats sev vēl neesmu atradz. Man pašam plānā ir braukt kāpt kalnos un darīt visādas garīgas lietas arī. Bet kā tev šķiet tagad, ka tev ir šī pieredzīta nedaudz? Ar ko ir jāsāk? Man jums jāsāk ar treneru vienkārši un jāiet kustināt move your ass vai arī jāsāk ar mental toughness? Nu, es uzskatu, ka katram cilvēkam ir pašam tas jāsaprot. Tas var būt ļoti dažādi. Viens, kas, piemēram, nevar meditēt, es zinu reāli cilvēkus, kur viņi vienkārši viņi nevar atslēgties un viņam tas sagādā drīzāk stresu nekā kaut kādu labu sajūtu vai baudu, jā. Un citi atkal viņi fiziski atkal nevar varbūt kaut ko. Nu, tas vairāk pašam jāsaprot, kuras ir tās aktivitātes, kas tieši man patīk, ja, vai kāds tur skriešanas. Tagad vai gan es tev gribu pārtraukt. No? Tagad, a kā tad ir, ja, bet ja es sev nepaspiedīšu tajā diskomfortā? Kā tad es, nu? Nē, nu jāpaspiež jau ir, jā, izmēģina vienkārši, ir vai nav, piemēram, es ar jogu mēģināju, ja, nu man mm-hmm. nav, nu pilnīgi nav, nu nav tu. Jā. Nu, bet šeit laikam par to diskomfortu vairāk iet runa par tieši tādā kontekstā, ka nu, kaut kas jauns jāpamēģina, tas vai nu, tev jā. Tas patīk vai nē, tas tev jāizvērtē pēc tā. Kāpēc tev nepatika? Joga? Jā. Es kaut kā nevarēju atslēgties, jā. Varbūt tās arī nav, jo teiks, ka pareizais skolotājs, varbūt pirmais arī trāpījās ne tāds, jā. Yeah. Bet kaut kā tās ķermeniskās kustības es vēl nevarēju kaut kā tā, nu, kāda izveidot. Kāda tā bija? Jo tur arī baigi dažādas nu, ir tās jogas. Zin kā, man ir viena joga, kas man patīk, zin kā, man joga, nu, nepatīk, jo yeah. man, nu, es nevaru vienkārši izbaudīt, jo man es laiku viss sāp un viss ir diskomfortā un tā joga nav izbaudāms process. Bet man Rūta vienreiz aizveda bišiņu ārpus Valmieras uz yin joga. Un tā ir tāda, kur tu, nu, praktiski guli un nekusties. Yeah. Tur vienkārši tu tā kā veici savu vienu kustību, tā kā, un tu vienkārši viņā paliec. Un tad tu guli kādu laiku. Stiepies tur 30 sekundītes. Jā, jā, un zin kā, un viss tāds forši, tur kamīniņi un smaržiņas, un tāds, nu, viss tāds, un tad tu pavēli uz otru pusi, tad tur pastiep to kāju, un atkal guli kādu laiku. Un, yeah. Tāda joga man patīk. Un tā ir tā kā, fascijai laikam kaut kā tā laikam tieši specifiski, bet jā, tā joga bija forša, jo tad man nebija tas, kad, nu, zin kā, tā laušanās un tur tas tīģers un pīli un flamingo jā. Un višās, tad, nu, kas tie tādi, es te nemāk nevienotiem un viss sāp. Es arī nevaru apstāties un, nu, vienkārši pameditēt, un man, nu, es vienkārši nevaru nosēdēt, es aiztais acis, sēžu tās 10 minūtes, vienkārši es vispār nevaru nedomāt. Un tad, kad es gāju 75 hard, es arī trenējos maratonam, un tad bija tā, kad mans vēdienās bija garie treniņi, kas bija, nu, cerēs pat 3 stundas, un, un tas skaitījās viens, tad otru treniņu es jau neņemšu vēl kaut kādu tur nenormālo, nu, es vienkārši esmu 30 km noskriezis tajā dienā, es ņēmu jogu, un es atradu vienu ritīgu foršu, kas man patika ritīgi labi YouTube kanālu, pēc kur es vingroju, un tās jogas beigās bija tā meditācija. Un tad tā joga man, nu, nobremzēja mani, vai ne? Tā, kad es vienkārši, nu, sapratu, kas notiekās, par tur kaut ko izkustējos un tā. Un tad beigās tā meditācija bija vienkārši guļot, nu, tās 10 minūtes. Un tad es sapratu, ka man, nu, tas, kad man tur sākumā bija tā izkustēšanās, tas man arī tik palīdzēja to, vispār tik līdz tajai meditācijai kaut kādai, jo es arī nevaru. Tā kā, nu, visu laiku, kur skriet apstāties, aiztaisīt acis, un tagad beigais miers ir, man vispār nesanāk. Nu, es nemāku vienkārši. Bet, jā, pa tām jogām runājot, tā ir, kad
Nu, droši vien dažādas. Man arī es daudz tos visādas tur meklēju kanālus, viņš kaut ko man daudz tie nu, cilvēki nepatīk, vienkārši kā viņi pasniedz. Arī visu tā meditācija, arī, zin kā, man liekas, ka jebkuram jāsāk arī ar guided meditation, zin kā, un kur tev izved cauri, tam visam procesam ir lielisks aplikācijas, viss kaut kas pārējais, vienkārši cilvēki pārāk daudz sarežģīja, un arī tas, ka, nu, kad, ko, tas, ko tu saki. Kad tu nevar atslēgties, vai ne? Yeah. Tas ir pilnīgi normāli, ka tu nevar atslēgties sākumā. Tas ir tev vienkārši iedomājies, tev jau meditācija jau pat par sevi nesākās tajā mirkli, kad tu apsēdies, aizver acis un sāc elpot. Tas, ko, kad mēs apsēžamies, vai ne? Tas, ko mēs darām, mēs vienkārši rewind to, kas tajā dienā ir noticis vai nedēļā. Mēs vienkārši, un iztēlojies, ka nu, tu visu dienu tagad nodzīvojis, vai ne? Un tev visas sāc lietas notikušās ar tevis dienas laikā. Tad vakarā tu apsēdies, tā meditācija tev vienkārši atvelk atpakaļ, tā kā atceries bija tas telefons, vai ne, kurā tev piezina atsēja balziņu, tad tu var patīt uz atpakaļ noplasīties vēl vienreiz. Tieši tā strādā, nu, it kā meditācija pašā sākumā. Tu vienkārši sev atgādini par to, kas ir noticies. Un tikai tad, kad tu esi atgādinājis sev par visu, kas ir noticies šodien, pirms nedēļas, pirms mēneša, un tev galva ir izgājusi visam tam cauri, tas ir garš process, tikai tad, kad tev vairs nav par ko domāt un atcerēties, tikai tad sākās meditācija. Līdz tam tas ir tikai vienkārši atkārtojums no tavas pagātnes. Tikai tad, kad tev vairs nav par ko domāt, tikai tad sākās meditācija. Nu tā es to redzu un tā es to skatos. Nu, kad, nu, tas īstais tas process, tas baudāmais. Pastāst man vēl nedaudz par šito visu. Kas ir ar šajā procesa laikā ir bijuši veiksmes, neveiksmes vai ne? Varbūt tas ir kāds labs tāds... Kurā meditācijas? Vai kurā? Nē, ne tikai meditācijas, nē, vispār tu par sevs atrašanu, par mentālo, par fizisko, par visu, ir kaut kāds tāds tā kā veiksmes stāsts, neveiksmes stāsts, ir kaut kas, kur tu sev atradi un kad tu teici, okei, okay. Jo tu teici pirms tam, ka tu animi sāk zīmēt, ka tu atradi sev tur, ka tas bija tas īstais. Tas tagad ir, jā. Jā. Tagad ir, sāku. Ir vēl kaut kas, kur tu sevi esi atradus, kas tev ļoti, ļoti patīk? Jo es redzu, ka tev ļoti patīk Squid Games džemperīts. Nu jā, tu esi pati uzzīmēji. jā, bet kas vēl tev rada prieki? Kas man ceļošana. Ceļošana, jā. Kalni man patīk, man gan ir bēl no augstuma, man nežēlīgi bēl no augstuma, bet es esmu gājusi kalnos, ja arī tādās trakās, takās netīšām iemaldījumās, kur atpakaļ ceļa nav, es tikai ceļš uz priekšu, bet, nu jā, ceļošana kalni. Ok, ceļošana, pastāsti, kur tev patīk ceļot? Tā ir Eiropa, tā ir Āzija, Amerika. Nē, nu pagaidām nav sanācis tik tālu aizbraukt, vairāk pa Eiropu. Es arī vēl no Eiropas neesmu bijis ārpus, nekur ārpus Eiropas. Mārs jau tāds krūtis, bijis tur. Es pār okeānam. 16 stundas, ne, 32 stundas viss kopā, kamēr tik pār okeānam. Tur man būtu reāli jāpārkāp komforta zona arī jāaiziet. Stresā lidmašīnā iekāpt uz tik ilgu laiku. Ok, divs, nu, mēs lidojam ar to milzīgo Boeingu, vienkārši tā, ka viņam ir 1, 2, 3 rindās krēslī. Es vienkārši, tu eju tajā meklēt savu vietu, un tu tikai eju, un tev liekas, divs, cik tā lidmašīna liela ir. Tad tu iekāp iekšā, un tu pasties tā pa gaitenī, un tu neredz galu. Un tad, kad viņi sāk, nu, tā kā ieskrieties un celties gaisā, liekas, bet kā šitais vispār var pacelties gaisā, es nesaprotu. Yeah. Nu, britīgi, man arī bija bišķiņ bail, nu, no tā visu. Zin kā, nu, ar Air Baltica lido, nu, tā mazais tas Boeingiņš tur, kas viņš tur skaitās Airbus, vai ne? Rītdien tu lidos ar propēlēriem ar Finnairī, viņš tāds maziņš liekas, ka tagad, nu, viņš te padās var ezerā arī nosēsties. Yeah. Kā vispār, nu, tu esi vairāk tādā... Tev vairāk ir uz kaut kādām sistēmām, uz rutīnām nu, cilvēks, vai tas vairāk, nu, tu esi radošs, vai ne? Ja tu atradi to savu radošo tagad, kad tu sāki ar tām lietām darboties, vai nu, kas tu esi vairāk tāds radošais, vai tāds, nezinu, sistēma cilvēks, kad ne, man vajag katru dienu to, man vajag katru dienu šito, es neatiešu no tā. Gan, man ir tāds harmoniskais līdzsvars, teiksim tā, ja nav tā, kad es pilnīgi tā aizplūstu mākslā, tur, teiksim, radošumā, pilnīgi pa gaisu, jā. Tā galīgi nav, vajag man patīk, ka dienā ir kārtība, tāpat kaut kāda tāda disciplīna, rutīna ir, Jo bez tā jau arī nevar neiet vispār nekas uz priekšu. Tad jau var aizplūst katru dienu, nezinu kur. Kas tev palīdz? Nu, būt disciplinētāji. Jo, nu, mēs visi tā patās noejam, mēs nevaram laiku katru dienu noturēt. Kā tu pamani, ka tu esi nogājis nost un kad jānāk atpakaļ?
Ja es noeju nost, es arī tā kā ļaujos. Ja tā nav sistēma, es arī ļaujos un tur neiespringst, ja man tur sanāk kaut kā noiet un noiet ne tā. Bet, bet kas man palīdz? Man palīdz tas, ka jā, es gribu uztaisīt, nu, to attīstīt to savu veikalu, to visu to savu ideju, un tas man arī palīdz, kad nu, ir tā kā jāpaplāno vairāk tas laiks. Cik daudz laiciņš tev aiziet? Nu, vispār viss tā zīmēšana, gatavošanās. Oi, tie darbi nekad nebeidzās. Nu, man ir tā, ka man negribas iet gulēt, es labprāt tur pazīmētu, paņemt tos, kaut ko padarbotos, ir tā, jā. O, tas ir tik grūti. O, tik ļoti patīk, tas ir tik forši. Mm-hmm. Man ir, nu, man patīk, piemēram, uzņēmē darbību ļoti, un kā es uzskatu, kāpēc man patīk, jo es, ja es vakarā ejot gulēt, man ienāk ideja, es momentāli uzreiz piecļos un uzreiz viņu rakstu. Nu, tā kā reāli sēž un pierakst, vai gribas ātri kaut ko uzzīmēt, vai pierakstīt, vai paskēmot. Mm. Man tik ļoti patīk tā uzņēmē darbība. Nu, kad tajā mirklī es saprotu, ka man tiešām patīk, jo es izvēlos ātri piecelties, kaut ko piefiksēt, kaut ko pazīmēt, nekā vienkārši iet gulēt. es zinu, ka es aizmirsīšu, tāpēc es arī pierakstu. Tā kā es braucu mašīnā, es vienkārši uzlieku to tur, nu, voice recorder telefonā, nu, kad pēc stūras tu nevar rakstīt, un tad vienkārši ierunāju kaut kādu ideju, man ir vienalga pa kaut kādu video, vai pa Facebook reklāmu, vai pa vēl kaut ko, es vienkārši ātri ierunāju, lai neaizmirstu. Kur tu piefiksē savas idejas? Mairs tādu labu lietu pieminēja. Kur tu piefiksē savas idejas? Telefonā. Viss ir telefona digitalizēts? Nē, nu, ir telefons un man ir blociņš. Okay. Kladīte. Kā tu viņus izmanto? Kam blociņš kalpo? Blociņš kalpo, tad, ja man ir pilspāle pie rokas, teiksim, nu, dienas laikā man citreiz naktī uznāk ideja. Nu, ienāk ideja, tad es ātri telefonā ierakstu un neslēdzu tur gaismu. Bet, nu jā, blociņš man ir ikdienā, teiksim, es kaut kur eju, vai es ieraugu kaut kādas tur situācijas, man rodās tur dizaina idejas jaunas, es piefiksēju, tur ātri uzzīmēju, ieskicēju, kaut kādas vārdus piefiksēju un tādā veidā, jā, blociņš man ir vienā vairāk. Tad, kad tu pastaigies par Rīgu, tev arī dzimst idejas? Protams, jā, pa mēžu kaut kur eju, es ieraugu kokiem, teiksim, kā uzkritis sniegs uz kokiem. Man uzreiz jau tagad jau ir jau jaunai kolekcijai, man ir ideja. es jau viņu esmu tā kā uzskicējis, un tad, nu, interesanti, jā, pat nevaru savilkt, ka tas no kokiem nācis. jā, tu daudz pastaigājies, vai tu nojo? Jā, es no rītiem, es tagad nojoju tā, bet, nu, pa dienu arī vairāk pa dabu, pa mežu. Jā, un tagad tu nojoji, tu klausies kaut ko, vai tu vienkārši klusumā, nu, tā kā patus? Nē, es klausos, man patīk, jā, mūzika tāda, ar ko var nojot, un tad vienā brīdī arī atslēdzās smadzenes, un tad, kad es nāku atpakaļ, tad man nāk kaut kāds arī interesants idejas, ko gribas kaut kā ieviest, nu, kaut kādi vārdi, nu, visādas tur tādas atslēgas vārdi nāk. Jā. Kur ir foršākā vieta, kur pastaigāties Rīgā? Nē, es Rīgā es ārpus Rīgas. Nē, es vispār dzīvoju ārpus Rīgas. Kur vispār ir forši pastaigāties? Man vislabāk, nē, man īstenībā patīk, ja nūjot, ja tā klasiski vislabāk man patīk gar jūru. Mm-hmm. Man nepatīk tā, kad tur tādi šķēršļi, tur nesaprotams, tur takas. Ja man patīk tādā ieiet tādā autopilotā un vienkārši bliest uz priekšu gar jūras krastu, nu perfekti, ja no rīta arī ne, gar jūru, man tieši vakarā patīk, kad vairāk uz saulrietu un tā sajūtas, jā. Man kādreiz, pirms pāris gadiem, bija sajūta, ka, ja kaut kur ir jāiet, tad tā ir laika tērēšana. nu, vienkārši man tā visu laiku dzīvoju pēc tādas pārliecības. Kāpēc man jāiet 20 minūtes, tās 20, es varu iekāpt nu, tur mašīnā vai nezinu, vai aizbraukt sabiedrisko vai kaut ko, manai, un tik tā atrāk tur. Bet tagad ir tā, kad vienkārši, nu, es mēģinu atrast tās iespējas pastaigāt arī. Nu, es katru dienu staigāju, un tad citreiz, kad tu nosēdi visu dienu pie komputera kaut kādas 9 stundas, nezinu, 8, es vienkārši šajā ārā, un lai savāk tos 10 000 soļus, man ir jāiet 6,5 līdz 7 kilometri. Un citreiz galīgi vispār necik negribās. Nu, tā, ka vispār negribās. Bet tu, kad tu sāc iet, ritīgi forši uzreiz, tev, nu, man tā pastāja ritīgi daudz arī sakārto galvu. Ir citi reizes, kad es klausos kaut kāds podcasts, kaut ko tādu, un ir reizes, kad es vienkārši pilnīgā klusumā, pufi, vienkārši, nu, staigājos. Es tā, nu, man ritīgi, nu, pēdējā laikā tiešām vispār bez mūzikas, bez nekā agrāk bija tikai mūzika un podcasts. Tagad man kaut kā liekas, ka, nezinu, kaut kas pietrūks, tā kā tieši tas klusums, tas miers, kad es pastaigās, es dzirdu, kā sniegs čurkst, kad es eju, vai ne, kaut kā tās idejas kaut kā arī bišķi savādāk. Man liekas, ka es nevaru padomāt, ja man skan mūzika tagad pēdējā laikā. Es pat nevaru, nu, tā kā es klausos kaut ko, es vienkārši dzirdu, ka es nedzirdu to, kas skan. Nu, es klausos kaut kādu podcastu, ne, paiet 2 minūtes, un es tā domāju, a, ko es tikko dzirdēju vispār?
Es saprotu, ka nu, nav jēgas, kāda jēga man tur tam fonā tur skanēt. Es vienkārši izslēdzu vērā un izbraucu klusumā. Nu, mašīnā vai ej kājām klusumā. Nu, tā kā nav jēgas vienkārši klausīties, ja tu neuztver to. Un, jā, bet no mūzika savādāk. To var ieslēgt tādu vienkārši foniņā un čiliņā braukt. Un tad tu var domāt, tad arī mūzika fonā skan tas savu. Nu, ja tur nav vārdu, protams. Tā ir tāda vairāk sportiskā pastaiga. Es viņu tā uztveru, kad es nūjoju, tad tāda sportiskā, un tu man tieši prasās tā mūzika. Bet, nu, tad, kad jā, es eju, teiksim, baudīt dabu, tad, protams, jā. Protams, bet... Es nemaz nemāku baudīt, es tikai sportojot pastaigā. es visi, nu, lielākā daļa cilvēka, kuriem es eju, ka izeju ārā nodur galvu, vienkārši sāku smalt. Visi vienmēr pārmet, ka es pārmet kātri pastaigā. Tikai, kad es ar Mairi izējām ārā, nu, es skaidri zinu, ka Mairi zina ceļu. Viņš 100% zina ceļu, jo viņš ir Mairi pa priek. Dēļ tāda 75 hard, tāpēc, kad, zin kā, tad, kad es viņu sāku iet, tā, nu, viens treniņš bija tā pastaigā, un lai viņš man būtu vismaz kā treniņš, es vienkārši gāju, nu, tā kā, nu, tas saucamies brisk walk, ja, nu, normālā tempā, jā. Un visu, un tad kopš tā laika es vienkārši nemāku vairāk normāli iet, vienkārši lēnām, tā kā izbaudīju. Bet tad, kad es skrienu, tad arī tieši tas pats, jā, vai nu citreiz vispār klusumā, un citreiz arī klausās kaut ko. Man, nu, patīk. Es vēlējos, tu esi dažādas jaunas lietas sāku savā dzīvē arī, nu, pēdējā 5 gadē. Man patīk vispār uz dzīvi skatīties pa 5 gadēm. Man liekas, ka mēs katrs kā cilvēks iegūstam jaunas draugus, mainam cilvēkus, sākam jaunas lietas ik pa 5 gadē. Kaut kā mūsu dzīve visu laiku mainās ik pa 5 gadē. Un tu esi sākusi dažādas jaunas lietas, kas attur vispār, nu, jauns cilvēks pamēģināt vispār jaunas lietas. Kas, kā tev šķiet, kas tev atturēja līdz mirkli, kad saprati, ka es tomēr to darīšu? Mani nekas neaptur, jo es esmu tāds cilvēks, man visu laiku patīk arī kaut ko jaunu mācīties, kaut ko meklēt, kaut ko skatīties, nu, neieciklēties uz kaut ko vienu, ja uz kaut ko pierast, man paliek garlaicīgi, nu, tā kā nav tā izaugsme. Un tad man ir visu laiku tāds iekšā meklēt kaut ko, meklēt, skatīties. Ā, tu pati tā ļoti zini, kā jā, man patīk, jā. Un līdz ar to es esmu tāds cilvēks, ja, bet tie, kuri tādi nav, es zinu, arī ir otra grupa, jā, kas nav tādi cilvēki, nu, viņiem arī nevajag neko jaunu. Es uzskatu, ka viņiem nevajag. Kādā ziņā nevajag? Nu, viņiem tas ir stress, jā, kaut kas jauns, jā, vai kaut kādas jaunas, tur, teiksim, programmas, kaut kādas tur jauni, nu, es nezinu, kaut kādu jaunu dienas kārtību, viņiem tas ir stress, un viņi nejūtās komfortā. Jā. Un es uzskatu, ka tiem, nu, tiem cilvēkiem arī nevajag. Bet kā šādi veidi cilvēki tad var iet līdz pasaulē? Tev nešķiet, kad kaut kā laikam ejot, viņi tagad, nu, viņi vienkārši nu, paliks aizmugurē? Viņi iet līdzi, jā, viņi iet, bet tas notiek, piemēram, lēni, jā, un viņi, tas jau arī viņiem ir ārpus komforta zonas, teiksim, ja iziet, kaut kam jau viņiem ir jāpielāgojas. Man jau liekas, mūsdien cilvēkam viss ir ārpus komforta zonas. Es tādu sagrāk cilvēku normāli uz sietiņu ten apkone viduklī dzīvo ālās, iekur ir uguns, kur staigā basām kājām. Mēs tagad te čīks pa to, ka pufaik pa plānu. Jo, cik kādos laikos mēs esam nonākuši, viss ir diskomforts. Yeah. Man neto, iedomās, tā, agrāk nebija drēbs, tad mēs sūdzamies par to, ka mums jāiet uz veikalu un jātērē laiks, lai atrast šo pufaiku. Un tad tu aizie, un tu vēl nevar atrast īsto. Cik pasauli ir nežēlīgi. Bet nu tagad, nu jā, bet tu pasies, kā tagad ir vienkārši divas pogas, tev jēdienas pie durvīm, tev pufaika pie durvīm, tev viss ir vienkārši. Tagad, nu es saku, tagad viss skatās uz to pastaigu, kā uz laiku tērēšanu, vienkārši 3 minūtes, kaut tas sakars, kur es tik tālu iešu. Re, kur tas piemērs, nu, bračka, kur ar tām mašīnām brauc, nu, krītiņi, mēs viņus saucam par krītiņiem, tie 20 gadnieki, viņam jābrauc uz darbu, vai ne? City bija tuvākais pie mājas 15 minūtes. Es pagaidīšu, ka kāda tuvāk būs. Un viņš sēž, nebrauc uz darbu, viņš nokavē darbu, tāpēc, ka pie mājas nav tuvāk mašīnā. Ja domājies, viņš 15 minūtes nevar aiziet līdz mašīnai. Un tādā laikā mēs dzīvojam. Es pagājušu nedēļu, nu, mēs ar Karlīnas, nu, man meitiņas, mēs parasti sēžam vakaros, un mēs skatāmies Simpsons. Un zin kā, man liekas, Simpson, es, nu arī, es nezinu, anim tas īsti nav, bet, nu, Simpson pa lielam ir eksistējuši, kopš es sev atceros, un katru reizi, kad es skatos Simpsons, pilnīgi vienmēr redz jaunu sēriju, kuras nekad neesmu redzējis, nezinu, man liekas, tā var arī tik daudziem tā ir. Tu visu sērijas aizmirsti. Jā, vai arī aizmirsti, jā, bet tagad mēs runājam par to slinkumu, un nu, vienkārši man tikko, vienkārši tā bildi bija, jo tur bija ritīgi rēcīgi tā daļa, viņi tur sastrīdējās, vai kaut kas tur notikās, un Homērs nopirka to treadmill, pa ko staigāt. Jā. Un viņam virsū bija televīzors. Un tur pieejams Netflix ar jaunākajām sērijām viss, un viņš vienkārši, oh, un man likās, un saka, viņš tāds, nu, iet, skatās, viņš beigās atnes krēslu, uzliek vienkārši tā malām, un tās pēdiņas tā lēnītēm kustī, vienkārši skatās to raidījumu. Tas ir reāli mūsdienu aktīvists, nu, ģipa aktīvās dzīves piekritējs. Klau, bet pa to
par to, ka tu pamēģini visu laiku kaut kādas jaunas lietas, un ir cilvēki, kur baidās pamēģināt, un nu, negrib un nesāk. Arī ar to zīmēšanu, es pirms kaut kādu laiku tieši skatījos tieši TEDx runu, kurā kaut kāds profesors uz skatuves stāstīja to, ka jebkurš māk zīmēt. Mm-hmm. Nu, cilvēki vienkārši pieņem to, ka viņi nav zīmētāji, es neesmu zīmētājs, es neesmu skrējējis, un tā ir runa vienkārši par to identitātes maiņu visu laiku. Un tu, nu, sanāk, ka tu esi tā kā pieņēmus vienkārši to, ka tu visu laiku varat iemācīties tās jaunās lietas. Jā, jā. Nu, es esmu atvērta, jā, tieši tā. Jā, bet tā problēma ir tā, ka lielākā daļa cilvēku jau nav, viņi vienkārši ir uzlikuši sev zīmogu, es nemāku zīmēt. Jā. Es neskrienu. Nu, kā es varu noskriet maratonu, ja es neskrienu? Es neesmu skrējis. Protams, tev nešķiet, ka tas ir nāk no skolas un mēs esam smagi iedragāti. Atceries, kad bija agrāk vizuālās mākslas klase, viņi noliek vāzi un kāds mums tās vāzes sanāca? Vienkārši prosti apaļu vāzi. Un tad tā vāzi, ko kantaini tev tur sanāk, nu tāds, jeb, mākslinieks es nebūšu, tu aizies uz sporta stundu, a tu var noskriet vismaz, nu, kaut kāds 6 no 10 yeah. bērniem, ne? Ok, es būšu sportists. Es gāju mākslas skolā, es pabeidzu mākslas skolu, man bija jāiet pēc, iedomājies ārā visi spēlē futbolu, nu, es esmu tas sportists, nu, vienkārši viss sportus tu. Un man tagad jāiet uz to mākslas skolu, kamēr tie tur spēlē to futbolu, vai ne tur ārā, un man ir tik besīs, negrib vienkārši saibali, iet vienkārši uz to mākslas skolu, sēdēt tajā karstajā pavasara dienā, kamēr viņi tur ārā čilo visi. Bet tajā brīdī, kad tu tiec līdz tajai skolai, kad tu apsēdies, paiet 3-4 stundas, man ir pilnīgākais čilauts. Nu, vienkārši grūtākais ir iesākt, bet es saprotu, ko nozīmē, ka tu saki, ka tas ir tāds meditatīvs process. Mm-hmm. Vienkārši, ja es ritīgi daudz es zīmēju, es nu, biju kaut ko visādas stils, visu kaut ko mēģināju, tur gleznojas un tā tālāk. Nu, kā jau mākslas skolā, tur jau viss jādara, viss jāiemācās ir. Un man arī ritīgi patīk, jā. Un tad, es vienmēr esmu teicis to, ka katram ir jābūt kaut kādam savam hobijam. Noteikti. Katram cilvēkam ir kaut kas jāatrod, kaut kas, ko viņš var darīt, kur viņš sev var izpaust. Un ja nevar atrast, tad tas, ko tu teici, forši, ka tu saki, ka nu, jāmeklē to sirdi, nevis ar galvu. Nu, kad tu visu laiku googlē, jāatveiz Google. Trīs populārākie hobiju no sērijas. What to do today? Nē, nu jā, tā arī man bija. Bet, kādu laiku. Jā, bet tu atrēdināji, nu, tā kā caur to. Ko vēl tu esi, kas vēl tev sagādā tādu mieru? Ko vēl tu dari, ko, nu, pēdējā laikā, ko tu esi uzsākusi jauni? Nu jā, pēdējā laikā, nē, es pēdējā laikā attīstu visu laiku tās zīmēšanas prasmes, tas ir tas, ko es daru. Un tur man arī aiziet, principā, viss tas laiks. Agrāk man ļoti patīk gatavot, es aizgāju, nu, tādā čilā ar gatavošanu, patikās sādas receptes sastādīt, tur radīt, un nu, tā, jā, man arī bloks bija saistībā ar to visu, bet, nu, tu rakstīji blogu? Jā. Labs. Man bija veselīgs starts, jā, tā bija nosaukums, es taisīju, nu, dažādas, meklēju dažādas tur receptes, variantus, tādas tur veselīgas, nu, tas ļoti pievērsos tādam veselīgam dzīvesveidam. Jā. Tā kā, jā, meklēju dažādas receptes un dalījos ar citiem un pats sastādīju. Nu, un tagad tu attīsti visu savus esošos hobijas, kas ir nākošās, kas ir lielās nākošās ambīcijas tev? Es tā uzreiz, mēs tā tikko pārgājām no tās mieru un viss tā pārējām. Man rītīgi interesē ambīcijas. Nu jā, man ambīcijas ir tāds, ka es gribu, lai visiem mani produkti ir pieejami, teiksim, visiem anime faniem pasaulē. Un vispār mēs tam visu laiku runājāmies par to anime un par tevīm, bet kur vispār cilvēki var tev atrast? Kā cilvēki var vispār, kur viņiem tev meklēt, kā viņi var atrast tavu veikaliņu, kur viņi var atrast tevi? Veikaliņš man ir My Pov Shop. My Pov, mans povērs, ja mans spēks. Mm-hmm. Yeah. MyPovShop.com. Ok, un tur ir vienkārši uzreiz pat taisno, mēs ejam iekšā, varam visi iegādāties iepirkt. Un ja cilvēki vēlās ar tevim sazināties? Var. Instagramā man ir Zanemos Design. Mm-hmm. Profils un Facebookā Zanemos. Jā. Ok, tie, kas klausās, tie var aiziet apskrīties, kā izskatās Zanes darba un produkti, bet, un runājot par to pašu, par to, ko tu dari, vai ne, viens ir tas, ka tev ir jārada tie produkti, bet otrs ir arī tā biznesa puse. Mm-hmm. Nu, Etsijas, vai ne, un arī tavs pašs veikals. Kā, nu, ko tu esi jauni iemācījusies kā uzņēmēja, nu, tagad, vai kā freelancer, vienalga sauc kā gribi, bet tev reāli jārealizēt tas, ko tu esi uztaisījusi. Mm-hmm.
kas ir tās lietas, kuras tev tagad ir tāda lielāka izaicinājuma vai kaut kādas atziņas, kur tu esi iemācījusies? Nu jā, bija ļoti interesanti, jā, visu laiku man bija fokus tā kā uz produktu, ja man ir, es sapratu, ka man ir jārada tas produkts un jāzīmē un jātais, un tad man bija tā kā viena tāda bumbiņa, ja, ar ko mētāt, ja, bet tas biznesa jau sastāv tā kā no vairākām tām detaļām, vairākām niansēm, pārdošana, ja, tur viss tās SEO lietas, ja, kas ir vairāk, no, sastāv ne tikai no vienas bumbiņas, bet no vairākām bumbiņām, un tad ir jāprot žonglēt, un reāli grūti, ja, pāriet no tā produkta stadijas uz kaut kādām citām tām aktivitātēm un lietām, kas arī, kurām jāiet līdz, un viņām ir jābūt sakārtotām. Tā ir tā komforta zona, jā, vai? Jā, tev ir viegli to vienu mumiņu mētāt, ok, šeit paņem šito vēl divas, ok, tiec galā, trīs. Jā, reāli, tā kā cirkā. Tev nevis iedod, bet tev viņu iemet, tev viņu jānoķer un jāiemet. Ritīgi, jā, tā kā cirkā. Nu labi, un tagad tev jau veikals jau darbojās tik ilgi? Nu, tikko es viņu atvēru. Cik mēneši tas sanāk, jā? Nu, pat ne mēnesi. Jā, tikko. Tikko es viņu atvēru. Un tev jau ir jau pirkumi. Tad tas nozīmē to, ka tu esi uzķēru uz to, ka ir pieprasījums pēc tavu produktu. Nu, man Etsijā ir veikliņš, tur man ir 2 gadus. Jā, nu otru. Tur man 2 gadi. Bet tagad internetu veikliņš, kas ir tavs, saka. Jā. Un kas ir tā tava, nu, labi, pieņemsim, ja mēs runājam par pārdošanu. Kā tev liekas, kas tavs tāds izaicinājums lielākais par pārdošanu tieši? Apjomu ziņā? Ja kādā vispār, ja mēs runājam par pārdošanu, par realizāciju. Nu, tu pajautāji. Es nezinu, kad. Man lielākais izaicinājums ir vispār viņu palaist tā, lai, nu, lai iet ritīgi. Jā. Tā, lai 6-0, vai ne? Jā. Un tas ir vairāk... nu, es vienkārši mēģinu saprast, tas ir vairāk tas, ka tu, nu, tu nezini nākošo soli vai tev, vai tu nezini vispār kopumā to procesu? Es teiktu, laikam gan, jo es vairāk sāku, nu, tā kā pa to visu klausos, mācos, es vairāk saprotu, ka es nezinu neko pa to procesu. Jā. Jā, nākošais solis. Kas ir, jo, nu, tu tāds lietas mini, kad arī tagad ar to biznesu, ne, nu, katra nedēļa kaut kas jauns uznākot, tu tāds, oh, shit, arī šitais tomēr ir jādara. Jā, kā viena problēma atrisina, tā uzreiz ir klāt nākošā. Vai ne? Nu, reāli, es domāju, tagad tur sāka tur, nu jā, tu salieku visu to veikaliņu, tā kā viss tā kā smuki, tā kā, ja. Pēc tam skatos, bāc, atkal vēl viena problēma nākamā, tagad tur to sev jāliek, atkal tur kaut kas neiet kopā. Tad nākošā un zikā. Jā. Man liekas, ka, nu, biznesis jau ir kaut kas tāds, nu, cilvēkiem liekas, nu, tā kā man pāris konsultācijas ir bijušas tāds, atnāk cilvēks. Nu jā, es domāju, uzfilmēt pāris video, palaist un tad dzīvot kaut kur ārzemēs. Yeah. nu, okei. <okay. laughs> Kāds ir plāns? Kā pašlaik iet ar to? Jo, nu, tā jau īsti nav. Mm. Un arī cilvēkiem šķiet, ka to biznesa, ka biznesa ir kaut kas tāds, ko mēs varam vienkārši automatizēt un aizmirst. Tā īsti nav. Mm-mm. Nav tāds biznesa, ko mēs varam pilnībā automatizēt un vienkārši, pilnīgi vienkārši uzmest mīksto un kontā visu laiku ķipa nāk naudu iekšā. Yeah. Nu, tāds lietas neeksistē. Un sanāk, ka šitais modelis, kas tev tagad ir tāds, nu, tas saucamais print on demand, mm-hmm. vai ne? Jā. Jo tu tagad arī tev tu printē, nu tu esi uztaisījis produktu, tu viņu ieliec. Kas viņu piegādā? Tagad Printfuls? Tu ar Printfuls strādā vai kaut ko citu? Gan Printfuls man ir un Printify arī ir. Jā. Vēl skatījos arī citas kompānijas. Nu, un to galvu produktu, kurš tālāk aizsūtam klientam? Viņi paši, vai ne? Jā, viņi paši aizsūt, jā. Jā. Okay, forši. Mm-hmm. Un tev visi klienti ir... Amerikā lielākā daļa. Jā, 90%, jā. Šogad es skatos tendence arī vairāk uz Eiropu. Vairāk Eiropas klienti arī parādās. Jā, redzmēs cik stilīgi, ne? Nu, kad... A kāpēc un... Var pārdot vienkārši Amerikā. Sorry, kāpēc un netargeto Tokiju? Nē, no Japāns man ir viens. Kā viens? Viens klients. Ir viens klients no Japāns? Jā. Tas ir tā. Pagāvam bija klienti interviju, tu viņu nointervēji, saprat, kāpēc viņš ir tavs klients. Varbūt tas tur ir vēl kaut kādi pāris 10 000 tādi. Jā, varbūt... Nu, saprot, man vienkārši tā kā ir Ani, man uzreiz ir Tokija, nu vienkārši Japāna. Nē, noteikti. Nu tad kāpēc uzreiz netargetot atpakaļ Japāna? Jā, tu zini, ka tas klients ir tur. Taču, jā, ideja laba. Jāpieraksta. Es vienkārši zinu, nu... Nu, labi, ok, man liekas, ka jātarget no Amerikā, zin kā, 3 litri kolas jātargeto, nu, zin kā, viņiem jau tur kaut kas savādāk. Nē, viņiem kas ļoti savādāk. Viņi ir anime, tik iebraukuši Amerikā. Nē, un vispār, jā. Ok,
Kas ir kaut kādas mazas lietiņas, kuras varbūt tās, tagad, kad tev ir nedaudz arī tā biznesa pieredzīta, kas ir kaut kas tāds, ko tu ieteiktu jauniem, jauniem hustleriem, jauniem, jauniem cilvēkiem, kas arī grib mesties iekšā biznesā? Jā, bet viņi tikai nevar saņemties, vai nezinu, no kurienes lai sāk. Jāgaida, ka nobrēdīs. Man liekas, ka tas, tas ir tāds process, kas vienkārši nu, tāds neapturams. Ja, ja ir tā ideja, ir tā deksme un gribas viņu realizēt vienā brīdī, viņi tā kā nu, aug, un tad vienkārši vairs nav iespējams nu, tā kā neizdarīt, nedarīt to. Ja var nedarīt, es uzskatu, ka nevajag darīt neko. Ja nevar nedarīt, tad ir jādara. Jā. Kaut kā tā. Tu skaties uz to, ka cilvēkiem... Es vēlēšu, pagaidu, mēģināšu tā pareizi pajautāt. Vai, vai tu tici tam, ka jebkurš cilvēks nav dzimis uzņēmējs, vai ne? Jā, vai ne? Ir, absolūti. Ir vienkārši cilvēki, kas būs uzņēmē un būs cilvēki, kas vienkārši nebūs. A kā, vai tev ir kaut kāda ideja par to, kā cilvēkiem atpazīt sevi? Jo man liekas, ka, jo kur, kur es redzu nedaudz problēmu? Mums it sevišķi Latvijā ir tik nenormāli daudz vienkārši. Mēs kā latvieši vispār kā tauta esam ļoti, ļoti izdarīgi un centīgi. Un man šķiet, ja jebkurš pamēģināt viņam sanākt. Ja viņi vēl pārvest aiz rociņas nedaudz, viņam, man liekas, jebkuram latvietim sanākt. Bet tajā pašā laikā cilvēki baigi ātri sev tā kā nogremdē to ideju par to uzņēmēt darbi. Viņi tādi, nu jā, nu, bet kāpēc, lai es kaut ko tā darītu? Man šķiet, neviens ģimenē to nedara, es nevien nezinu, kurš būtu uzņēmējs, vai ne? Es labāk nemaz nepamēģināšu. Varbūt tās tas bija nākošais, es nezinu, Elon Musk vai, ne, vai, vai Jeff Bezos kaut kāds. Un, un tie cilvēki vienkārši pazaudē to. Kā atpazīt sevi kaut ko, kad, kad tomēr ir jādara kaut kas? Tur vairāk, es domāju, jāsāk, nu, teiksim, strādāt ar kaut kādām tām savām pārliecībām, ja, kas īstenībā traucē, ja, ka cilvēkam liekas viņam nesanāks, ja, kad ir pārāk liela konkurence, ja, nevar nopelnīt, ja, nu, viss šitās te lietiņas. Un kamēr viņas tā kā ir galvā un cilvēks viņas neapzinās, nu, es nezinu, man liekas, ka neko tur īsti arī nevar izdarīt. Ja man liekas, ka diezgan tū tā līnija starp, nu, starp bailēm. Jā, arī bailes. Vai ne tās, tās, tās bailes it kā tur ir iekšā, bet tai pašā, nu, tai loģikai tur ir jābūt labi, tās ir bailes, bet ja, bet ja es tomēr lekšu. Jā. Un, ne, nu, man liekas, jā, bet tās ir itīgas bailes. Bet tad, kad tu sāki, tev jau arī, nu, tas anime, tas stils un, ne, un viss tas, tā niša kā tā, nu, viņā tā ir daudz kas to jau dara, to, ko tu dari pareizi. Protams, jā. Ļoti daudz. Ļoti. Ļoti, ļoti daudz. Es pat nezinu, cik. Jā, bet tu un tā sāk, un es zinu, ka latviešiem liekas, nu, ko tad es tur? Ir jau tāds produkts, ir jau šitāds produkts, un vienkārši un nesāk tāpēc. Un otrs, man liekas, ka, otrs kāpēc nesanāk, ir, nu, man liekas, ka mēs esam ritīgi labi speciālisti, bet ir tā grūtā tā daļa tā realizēšana. Nu, tas vienkārši tas pārdošanas, tas marketing process un daļa tā padodās varbūt tās. Uztais ir tik foršu produktu, bet neviens vienkārši nezin par to foršo produktu. Viņš tur stāv mājās kaut kur prauktā. Jā, es tur šito pirms 3 gadiņiem man tāds projektiņš bija. Un tu to aizini, skaties, wow, ritīgi grūti un neviens netiek pie tā produktu vienkārši. No jā, varbūt tas tev ir kāds novēlējums mums beigās mūsu klausītājiem. Uzņēmējiem, maziem hustleriem. Yeah. Maziem hustleriem. Man ir grinder un hustler un kas mums tas neklausās. Galvenais, jā, ieklausīties sevi un iet uz priekšu un nebaidīties ne no kā. Amen to that. Paldies, Sane. Paldies tev, ka atnāci. Tad vēlreiz apakšā aprakstā ir varat apskatīties Zanes produktus. Mēs ieliksim podcast aprakstā. Tur ir mypowshop.com un arī Etsy link mēs ieliksim. Tā kā variet apskatīties, kā izskatās anime produkti un lai izdodas. Paldies, ka klausījies un atceries. Ja tev patika, ja tev lika aizdomāties, ja tev likās vērtīgi, aizsūt vienam draugam. Vienkārši aizsūt šo podcastu vienam draugam. Un, ja tu esi normāls čūvaks vai foršs zaķenī, tad arī ieliec 5 zvaigznītes mums. Jā. Paldies, čau. Paldies, čau.